Re, viss ēters ir te! Rīgā, Akas ielā 10, mākslinieki Kristiāns Brekte, Miķelis Mūrnieks un Kivī radījuši murāli jeb sienas gleznojumu, kas ir veltījums Džemmai Skulmei. Radot skici, Brekte iedvesmojies no Džemmas Skulmes meiteņu tēliem, kas līdzinās bērnu zīmējumiem. Ceru, ka ar šiem zīmējumiem pamudināšu cilvēkus atcerēties, kā tas bija būt bērniem un ķēpāties. Zīmēt nēsošus radījumus uz pierakstu klažu malām. Ir jāļauj ķēpāties un radīt, tur ir potenciāls šedevriem, teica pats mākslinieks. Fonds Mākslai vajag telpu uzsver, ka projekts ir kā tilts starp divu paaudžu māksliniekiem, kuru modeļi ir naivisma stilā, tādējādi uzsverot abu nepārprotami spēcīgo tēlu sistēmu radīšanas talantu.